Veicot reģistrēšanos, jums principā jānorāda tikai tas, ko jūs pārstāvat, e-pasts un savu kaut kādu unikālu paroli, var izlasīt lietošanas noteikumus un piekrītot viņiem, spiežot pogu reģistrēties, jums parādīsies skats, ka uz e-pasta ir nosūtīta apstiprinājuma vēstule. Vēstule atnāks un tajā būs dažas saites. Viena būs aicinājums iet uz sistēmu un norādīt vismaz vienu mediju kanālu, vienu reklāmas laukumu, kā arī tepat varēs arī lejuplādēt līguma paraugu, pastīties arī vēlreiz prasības, kādas ir attiecībā uz internetu mēdījiem. Atrast šeit arī var mūsu Facebook lapu un Twitter kontu, pastīties, kas ir jaunākais, aktuālākais, kas ir sistēmā. Tajā brīdī, kad jūs nospiedīsiet šo pogu, jums atvērsies jau sistēma, kur jūs būsiet ielogojies iekšā, jūs būs atradīsieties iestatījums sadaļā zem reklāmas arhitektūras, un te būs lūgums izveidot vismaz vienu mēdīju kanālu un vienu reklāmas laukumu, lai mēs varētu izvērtēt jūsu portālu un saprast, kas tas ir un kāds viņš ir un veikt tad ar šo pēdējo apstiprināšanu, lai mūsu reklāmas pircēji var sākt plānot reklāmas laukums pie jums. Tas, ko es šeit, principā, vienīgais, ko es varu ieteikt, ir noskatīties šos te dažus video, kā izveidot jaunu mēdīju kanālu un kā izveidot jaunu reklāmas laukumu. Un tas arī, principā, pilnīgi būs saprotams, no tā būs pilnīgi saprotams, kas tieši jādara, kā tas tieši strādā, un beigās arī būs tad šie uzņēmuma dati jānorāda, jo tas, ko mēs garantējam saviem reklāmas pircējiem, protams, ka jums ir, un arī mēs paši pārbaudām, ka tas ir reāls uzņēmums. Mums ir svarīgi, ka sistēmā darbojās, nav tā kaut kādi nereāli uzņēmumi, nereāli kaut kādi dalībnieki. Tā kā veiksmi jums ar reģistrēšanos un ceru, ka jums viss izdosies.